Rajans, Hosa un Vilsons. Hosa piespēl Vilsonam vēl vienu iespēju un Lehkonens. Lāk priekšā par ripu cīnījās Juris Upīts. Hosa pie pirmās izdevības uzreiz neizdarīja metienu, meklēja iespēju izspēlēt. Viņš pats dodas uz priekš. Labi piespēl. Ņiževīs. Daļai nomaiņa jau mūsu komandā Ņiževīs izspēlē sotniekam. Indrašis izdara vienu metienu. Otrs neseko. Tieši ar Indrašu. Radošo spēli, radīt šī vārdu gūšanas iespēju. Tagad Ņiževīs. Teicam piespēli Ņiževīs izpildījumā. Mazliet neaizsniec. Tālu piespēli Hosa un Ozoliņš. Ozoliņš! Hosa Bārti! Marcels Hosa atkal atgūst labākā snaipera titulu Rīgas Dinamo rindās. Sandi Mozoliņam būs rezultīva piespēle, lai arī metiens bija nesekmīgs. Lai arī kāds pārsvars krāks Levu komandai mūsējie pacietīgi savu izdevību sagaida. Pretuzbrukums divatā pret vienu lūkā viss sāks tālu Arvīda Reķi piespēle Hosam. Un šeit Ozoliņa metienu Vehkanens atvaira, bet pēc tam Vehkanenam tomēr nākas kapitulēt. Martiņš Šefts vēl vārdu priekšā mēģināja roku aizsist ripeksmīgi un neizdevās Hosas. Un Sandis Ozoliņš pārtver piespēli. Sandis piespēli Johnsonam. Johnsons, Šekūrā, Indrašīs! No tūs distances ļoti grūti bija pārspēt Vehkanenu. Tomēr pamanās izdarīt metienu pa vārtiem arī Nīks Indrašs. Ļoti labs uz Evedo metiens un teicam spēlē Mikēls Pelkvists. Ļoti labi iespēja tiešām ir Sekāčs atstāja. Vēl viņš ir rezultīvākais komandas spēlētājs Šekūra un Indrašis. Divi pret vietu Šekūrā. Šekūra pats mēģināja apspēlēt. Viņš šoreiz vienžēl bez meti. Ulstrēms, individuāli Ulstrēms. Burzma vārdu priekšā ar pašu vārdu stāvus līderī. Un jāsaka, ļoti tuvu arī Levi bija tam, lai pēdējā minūtē būtu vārds un panāk izdevīt. Johnson atspēla Pujacam. Ja tagad Georgis tika pie rīpas. Johnson Šekūrā gar vārtiem. Iesākuši viesi uzbrukums pēc uzbrukuma. Tagad Telkvists sargā to vārdu virzienā Ņemets. Vārdu priekšā ar Žepīgs. Maina rips lidojumu, bet visu apakšu ir nosēdis Mikēls Telkvists. Pagaidām bez kļūdām spēlē met Telkvists. Redzam vēlreiz jo epizodu. Reiz izgots 5-5-3 Mikam. Šeit izdevība Mikam Indrašim. Pašā perioda sākumā labi iespēja arī rīdziniekiem. Tagad teicama piespēle Cipuls viens pret viens. Metiens neizdodas. Diemžēl Mārtiņam lieliski izdevība panāk 2 pret 0. Uz otru malu neprecīzi un 3 pret 1 var izrauties mūsējā. Seko tālu piespēle Hosam. Hosa, klub Hosu noteikumu pārkāpums. Tiesa saskatīts un jābūt soda metienam. Tiesnes, skatāmies kāds būs šeit. Soda metiens. Tiek piešķirts soda metiens. Tad jāspēlē trešajā periodā 5 minūtes 59 sekundes. Upīts izpildu šo piespēlu Hosa un Oistrīks. Bez šaubām pārkāpja noteikumus pret Marcelu Hosu. Nu, Hosa nav nekāds bulīšu meistars, kā mēs zinām. Bet pēdējo reizi viņš ir realizējis savu izgājienu. Atceramies, kā viņš to izdarīja. Slidojot vienkārši vārtu virzienā un pēc tam šaujot rīpu vārtu devītnieku. Ieslidojas Vilsons, dodas tuvāk Vehkanenu vārtiem. Garām. Tomēr garām. Neizdodas Vilsonam pārspēt Petriju Vehkanenu. Intrik šajā mačā saglabājas. Nu, es neēru to pusi. Izpildu metienu, bet tam neizdodas. Pats arī viesu vārdu. Sekačs, Štenbergs, Ņemets. Vārtu virzienā, ripu vārtos. Iržiņ Novotnīs. Uzšķiet maina rips lidojumu virzienu. Metiens vārtu virzienā un Burzmā. Rip tomēr maina lidojumu virzienu, uzlido virs pleca Telkvistam un priecīgs ir Kari Jalanens. Minūte 22 sekundes līdz pamatlaika beigām. Tomēr Lev panāk izlīdzinājumu. Skatāmies vēlreiz, kas šeit īsti notika. Ņemets met vārtu virzienā un tas pat iespējams nebija Novotnīs. Vrana, skatāmies vēlreiz.
Nē, tomēr Novotnīs. Tomēr Novotnīs, komandas kapteins. Minūte un 22 sekundes palika līdz trešās priekšās. Robinsons Pujas. Šekūra iet uzbrukuma zonā. Šekūra met pa vārtiem. Atkārtots metiens. Un tomēr Kristapa Graņa. Ozoliņš. Iespēle Vilsonam. Vilsons metiens. Un teicams spēlēs Bekampā. Mainpā saglabā arī Sekača metiens. Un Pelkvists. 32 sekundes. Saprotams, kāpēc Sekačs ir rezultatīvākais spēlētājs un viņa punktu skaits nav nekāds pārsteigums redzot to, ko viņš dara šodien laukumā. Manā skatījumā tomēr labākais spēlētājs, laukuma spēlētājs. Laukuma spēlētājs pilnīgi noteikti. Vispār no visvairāk bulīšu realizējušajiem hokejistiem kontinentālajā hokeja līgā izpildījis ar 50 metieniem ar augstu realizācijas procentu. Ņiževīs dodas cīņā pret Vēkanenu. Vārtu staps. Vārtu staps šoreiz nāk talkā. Viesiem Pētrī Vēkanens paliek nepārspēts vēlreiz Ņiževī metiens. Un arī pa krūstu tur trāp. Jā, redzam, vārtu pārliknis pats. Vārtu pārliknis. Mārtiņš Sternbergs dodas cīņā pret savu tautieti. Zviedru snaiper Sternbergs pret Miku Telkvistu. Apspēlē Sternbergs Telkvistu un šajā sērijā izvirz vadībā Prāgas komandu. Un ļoti eleganti izpildīts pēcspēles metiens. Jau pieminēja, ka Prāgas Lev komanda ir fantastisks pēcspēles metienu realizācijas procents, vislabākais līgā. Pārliecinoši labākais, tiešām. Miks Indrašis pret Petriņu Vēkanenu. Indrašis! Un arī viņam neizdodas pārspēt Vēkanenu. Labi mājiņa kustība, it kā jau nomānīja vārtsargu, un tomēr metiens neizdodas. Ja tagad gūst vārtus viesi, tad viņi izcīna arī uzvaru otrajā mačā šajā sezonā. Un joprojām Rīgas Dinamo atstāja bez uzvarām. Un metieni izpildīt dodas mūsu pirmās savstarpējās spēles kāpratu Sklepišs. Un viņš panāk uzvaru Prāgas komandai. 2-1 ir šīs spēles rezultāts. Par rezultātu 2-1 uzvaru šajā spēlē.